Tagad ir šāds jautājums. Mums ir ātums. Viņam apkārt ir elektrons. Kurš tur lido viņam apkārt? Kas ir jāizdara ar ātumu, lai šīs elektrons pārliektu uz zemāku orbitu vai uz augstāku orbitu un pēc tam tur kaut kāda gaisma izdalītos? Atbilde ir, pa šo ātumu ir jāiesper ļoti stipri. Ja, kā tas strādā? Mums ir atoms. Es izmantošu visādas krāsas, nav starpības, ar elektronu. Un šī orbita elektronam ir stabila. Viņam patīk šeit atrasties, viņam ir komfortabli šajā orbitā. Viņš šeit atpušas. Kad mēs paņemam, piemēram, kādu citu atomu un ietriecam to tajā atomā, vai kaut kādā citā veidā paņemam kaut kādu gaismu un aizsūtam to uz atomu. Visu šo atoms, mūsu dzeltenais atoms, jūt to kā tādu spērienu vai triecienu. Un tad, kas notiek tālāk? Mūsu atoms no šī spēriena elektrons aiziet uz lielāku orbītu. Bet šeit elektrons nav tāda komforta, un viņam ne tik ļoti patīk sēdēt uz šīs orbitas, kā uz iepriekšējās orbitas. Un laikam paejot, viņš noliec uz atpakaļ uz iepriekšējo orbitu. Un tajā momentā, kad viņš noliec uz iepriekšējo orbitu, atoms izdala gaismu, un gaisma sāk lidot kaut kur. Tātad īsa atbilde, kas ar atomu ir jāizdara, ir jāiesper pa to. Kā jūs jau varētu saprast, kas notiek saulē, lai rastos gaisma. Jā, saulē kaut kādā veidā uz saules iekšā pa atomiem tiek spērts tik stipri, ka viņi visu laiku katru sekundi rada gaismu un šī gaisma aizlido visām pusēm un arī pie mums uz Zemi, uz mūsu zilgan dzeltenā planētu.